Mani sauc Emīls. Šodien Euroniks veikalā mēs apskatīsim mūsu jaunos iPhones. Mums ir pieejami 16, 16 Plus, 16 Pro un 16 Pro Max. Atversim, apskatīsimies, kas lācītam vēderā. Slēdzam iekšā. Minūtīti jāpagaida, kamēr viņš ielādējās, bet jā, mums būs jauns. Jauns, sveiks 16. iPhones. Hello! Gan 16, gan 16 Plus. Abi divi ir ar 48 megapikselu kameru. Es domāju, jānotestē, vai ne? Kā mēs uzreiz redzam, no ierastās kvadrātveida kameras mums tagad kamera ir pārvietota taisnstūra formā, kas ir gan vienam modelim, gan arī otram. Jaunajiem iPhone'iem ir pieejama action poga un ir arī nākusi klāt kameras poga ātrākiem uzņēmumiem. Mūsu jaunie telefoni ir aprīkoti ar A18 procesoru, kas ir par 15% efektīvāks, kas palīdzēs paildzināt baterijas kalpošanas laiku. Atkarībā no lietojuma, bet bateriju var izturēt arī līdz pat visai dienai. Taisīsim vaļā 16 Pro modelīti, apskatīsimies, kāda ir Natural Titanium krāsa, vai mēs redzam kaut kādu veidu izmaiņas. Skaisti, brīnišķīgi. Un tagad iesim pie Pro Max modelīša, kas saucās Desert Titanium. Tas gan būs kaut kas jauns. Es jau domāju, ka man patiks. Pro Max modeļi man vienmēr ir ļoti patikuši. Fantastiski. Tad par interesanto. 16. modelīts tam ir 6,1 cola ekrāns, Plus modelīts tam ir 6,7 colas, Pro modelis tas būs aprīkots 6,3 cola ekrānu, un Pro Max tas gan būs liels, tam būs 6,9 colas. Parastie modeļi 16. un 16. Plus tie nāk ar 128, 256 un 512 GB atmiņām, bet Pro modeļi, Pro un Pro Max, tiem arī būs pieejamas terabaita versijas. Pro sērija, tām gan būs interesants krāsiņas. Viņas ir zelta, baltas, melnas un dabīgā titāna. 16. un 16. Plus modelīši tie nāks melni, balti, rozā un zili. Tie ir aprīkoti ar Super AMOLED XDR ekrānu, tad attiecīgi jūs noteikti redzēsiet bildi ļoti krāsainu, ļoti skaistu ar plašu krāsu gammu. Par kamerām noteikti, kas visiem ļoti interesē. Parastie modelīši 16. un 16. Plus, viņi ir aprīkoti ar 48 megapikselu galveno kameru. Gan 16. Pro, gan 16. Pro Max ir iespējams filmēt ar 4K izšķirtspēju 120 kadriem sekundē. Visi šie te mūsu modelīši, ko jūs redzat, viņi ir pieejami alumīnija korpusā. Katrs no šiem te modelīšiem ir aprīkots ar jauno iOS 18. Vēl joprojām ir palicis Dynamic Islands, un tagad ir parādījusies iespēja, ka var arī rediģēt savu galveno ekrānu. Šeit vēlreiz var redzēt, es izliku nedaudz uzskatāmāk krāsiņas. Fantastiski. Ieslēgsim telefonus, apskatīsimies, kas mums jauns. Par jauno Capture pogu. Notestēsim, paskatīsimies, kā viņi strādā. Varam pietuvināt, varam attālināt. Ļoti parocīgi. Tiem, kam patīk fotografēt, tie noteikti izbaudīs. Tātad, par action pogu, kā tad viņi strādā? Tagad mums ir uzlikts uz silent režīmu, kā redzat, ring vai silent. Paturēsim. Un ir klusuma režīms. Mēs varam arī, kā teikt, ieprogrammēt citu darbību šai te pogai. Caur iestatījumiem mums ir parādījusies opcija Action button. Izvēlamies. Klusuma režīms. Lukturītis, tas varētu būt noderīgi. Vai caur Shazamu saprast, kāda mūzika skan? Lieliski. Translates. Ļoti daudz. Mēs varam palielināmo stiklu pielikt. Super. Katrs atradīs noteikti to, kas viņam labāk patīk. Vai, ja nepatīk šī poga, varam izslēgt ārā. iOS 18 arī ir opcija rediģēt galveno ekrānu. Mēs paturam nedaudz ilgāk uz galvenā ekrāna. Es, piemēram, vēlos redzēt savu kalendāru bišķīt plašākā formātā. Lūdzu. Šeit es redzu, kas man ir pa dienu ieplānots. Vai arī caur edit funkciju mēs spiežam Customize, un man ļoti patīk Dark Mode. Ideāli. Bet varam arī nomainīt uz automātisko. Pa dienu būs gaišais režīms, vakarā būs tumšais.
Interesantākais ir šis te krāsas mainīšanas tinted režīms. Mēs varam uzliksim violētu. Un mums akcenti ir violetā krāsā. Kāda ir tava mīļākā krāsa? Jaunajam iOS 18 ir interesanta odziņa, ja mēs to tā varētu nosaukt. Teksta animācija. Var uzrakstīt draugiem ziņu, un viņi parādīsies kustībā. Teksta efekti. Pakratīsim. Vai uzspridzināsim. Maziņš. Lielāks. Vibrē. Vēl joprojām nav pazudusi Dynamic Island funkcija. Man ļoti patīk. Ieslēdzu, piemēram, mūziku. Skan, viss forši. Un mēs viņu varam kontrolēt no Dynamic Island. Vai arī pieņemsim redzēt navigāciju. Vēl joprojām šī funkcija ir. Šos te modelīšus var apskatīt jau šodien, iegādāties jau šodien visos mūsu Euronics veikalos un internetu veikalā. Atnāc, aptausti, pārbaudi, kurš patīk labāk, un vakarā jau dodies mājās ar jaunu iekārtu.